Den. Hallo Zweig. Das ist kein Piercing, ja? Nein. Kein Dent, ja? Nein. Dent. Ja. Ich da ist jetzt, beim Stammerkadreis, weil der Pirmalreis. Nein, nein. No kad tas saņēmās, kad tā izdomā, tā kā jattaisi. Es esmu kā sāpīgi. Es gribu, lai mani tā kā vienā filmā. Tā kā filmā, jā, grib. Un kad tu taisi, es tad pirmā reize var paņemt pastīties, ka man tā katalogu. Nē, es jau zinu, ko es gribu. No, kad tu taisi? Es gribu pūķi. Jā. Tā kā liela vai tā kā tad māz? Liela. Es jau ieteiktu, ka pirmā reize taisīt tad maz, jo viņš tad sāpīgs būs. Nē, es gribu lielu, tiešām. Es izturēšu. Tu izturēsi, ja? Jā. Tad cisterīgs skuķens, ja? Es domāju, ka es izturēšu, jā. Kas ar... Nu, tad taisīs to krāsaini, vai tik to kontūru? Krāsaini, melnu, visu. Viss tad melnu, jā. Nu, tad piesēž, ja? Tā varbūt kā piedāvāt kādu tēju, vai varbūt kā minerālu ūdeni? Nē, nē. Paņem labāk to minerālu ūdeni. Nu tā, es sēžu, kur tad aizsies, kura vieta? Uz muguras. Uz muguras pa vīdu vai uz muguras pa sānu? Sānā. Uz sānu, ka ja taisi, tad nevajag taisīt uz to lapstiņu pirmā reize, tāpēc, ka tai lapstiņā sāp tā kā vajag. Izturēšu. Izturēs, ja? Tāds izturīgs kuķis, ja? Tu kājas repilā, to repilē. Ja tu kājas repilē, tad tu ir izturīgs kuķis. Ja šito es zinu. Tas ir trakāk nekā tintais. Es jau skūveklī. Tas atgriežās akādreiz. Nu, kāds man tad jādara? Nu, sēd nost. Ja sēž, tad var noņemt to augšu nost. Tur var uzskārt uz to ragu. Vai ne? Nost, man jau kaut kur ir jattetovējās. Nu nemulst, nu man jau nāk šita katru dienu. Citus ciču uztetovē, citus stilu. Nu, labi, tad pesēd, nebaidi, atbaidi. Tas jau zika, man jau stopu parādu. Zika, man jau ar šitie skuķi bieži nāk. Tā kādās parādu kāds šie? Nu, ka šitie tāda tiet, un tad atiekšu tā tinta. Nu, var tad mazāk taisīt? Nē, lielo. To lielo, ja uz to lāpstiņu? Jā, lielo. Uz kreiso lāpstiņu vai uz labo lāpstiņu? Sāpēs apas divas vienā. Uz kreiso laikam. Kreiso? Jā, kreiso. Nu tad taisīs uz to kreiso. Tagad ir jau? No? Nē, vēl nav. Tūlīt būs sajūtīs, ka būs. Nu, kā ir? Dzen, ne? Labi. Tiši dzen. Nu dzen. Man jau te nāk, zin, arba ne? Viena atnāk saka, viņai vajag to hieroglifu uztetovēt. Tagad zika, visiem jauniem skuķiem vajag tetovēt tos hieroglifus. Es viņam tos hieroglifus taisu. Un es vēl nezinu, es jau prasu arī. Vienu uz kaklu taisu to hieroglifu, vienu uz otru kaklu, vienu tur vispār. Nu, vai nezinu. Un tad taisu. Un es viņai prasu, kas tas ir pa Japāņu mēlu, vai tas ir pa ķīniešu mēlu. Vai vas būtu pa vēl pa kaut kādu korejiešu mēlu. Šisāk pa ķīniešu, tagad ir modi pa ķīniešu. Nu, es viņai taisu ķīniešu hieroglifu, prasu, ko tā nozīmē šitas hieroglifu. Un šī man saka mužīgi mīlestību. Es pēc tam aiziet mājās, pastās man jau tā ķīniešu vārdnici. Es jau skatās, koču pendelu mūžīgi mīlestību, bet nekā jau nevar zināt, vai ne? Cik tā kā paņems no kaut kāds ķīniešu ēdiem karts uztetovēs, vai nezinu? Tā ir no saziņķos. Nu, tā kontūra tā būtu taka, ja? Nu, tā varbūt uztetovēs ar kāds smalkāk detāli šodien vēl? Nē, varbūt nevajag detāli. No? Varbūt to kontūra... Nu, tā kā ir tā kontūra ir gatavs. Un tāpēc tam, nu, kas atzīst, atnaks krāsot. Nu, tā paņem to špīgeli, apstās kā te. Reku, tur ir liela špīgeles tev prekša, tad ja skaties uz aizmuguri. Nu, ir tā, ka vajag. Krust!
tas ir, jo? Nu kā, nu pāķi te tavē, jums prasīja, jūs te tavē pāķi, jūs te tavē pāķi. Būti, stūbeni, būti, kādu, pāķi, kādu, kas, kas tas ir, stū, būti, taču es teicu. Kā, tu, tu, bet ko, nu, bet ko, nu, bet, nu, ko, nu, bet, nu, tā kā mās pāķi, paskatījot. Būti galva, vita siena, dakšu viena roka, otra balsta sališana. Var man lāk darbinieki, saprot, saule, saule, sienu, gusta tavē, otra puse, es pāķi te tavē, jums kas vēl, nekādu vainu. Idiots, tu ausis, pats kā skretīts, stūbēts tāds, idiots, konkrēts, stūbēts. Nu tā, ik, sāps nevar paciest, tā nāk.